Kad Purvīšu muzeja arhīvu pētnieks vai kā pats sevi jokojot sauc ciema urķis Jānis Holsteins Upmanis, 1945. Gada Latviju vārda publikācijā izlasīja, ka Vācijas pilsētā Šlēzvigā manīti Vilhelma Purvīša darbi, muzeja pārstāvi devās uz Šlēzvigas muzeju, lai pārliecinātos, vai tas tā ir. Meklētavu gan neatrada, bet uzzināja, ka te glabājas Jāņa Roberta Tilberga glezna, latviešu meitene, kura datēta ar 1942. Gadu un formāli ir legāli nopirkta. Šlēzvigā mūsu tikšanās vainagojās ar vēl vairākiem jauniem kontaktiem, ar kuriem šie cilvēki padalījās un teica, nē, nu es nevaru palīdzēt, bet es noteikti zinu, ka šī organizācija varēs. Katra tikšanās dod tā kā jaunu iedvesmu un pierādījumu, ka mēs drīkstam meklēt šīs gleznas. Neviens to nevar aizliegt un tas ir Latvijas mantojums un tā ir tā vai citādi Latvijas mākslas vēstures sastāvdaļa un mūsu uzdevums vienkārši izpētīt. Skaidrs ideālajā variantā atrast arī kādu. Jo šeit ir ļoti svarīgs ātrums. Ja tas ātrums mēs atrodam un uzreiz braucam, runājam ar cilvēkiem, cilvēki ir ļoti pretīm nākoši, jo mums jau vajag nākošo uzreiz soli. Ja mēs gribam nākošos arhīvus, tad otro ekspedīciju plānojam maija beigās. Mēs gribam aizbraukt uz Frankfurti, Koblenzu un Mīnheni. Tās ir tās pilsētas, ap kurām tie Purvīši ir redzēti, lai iefilmētu tādu, varbūt saprastu, kas tur ir, runātu ar cilvēkiem. Ja 49. Un 52. Gadā vairāk kārt ziņoja, ka darbi ir atrasti, viņi ir kaut kur Vācijas arhīvu sistēmā. Mēs esam uzrunājuši Vācijas vēstnieku Latvijā. Mums ir paredzēta tikšanās ar viņu māja vidū. Un mēs tātad runāsim par to, kā mēs visefektīvāk varam šajos arhīvos ieiet un atrast vēl neizpētīto. Nu, jāsaka, kā ir bez īpašas kaut kādas institūcijas vai organizācijas, kurai Latvijas valsts uzdotu darīt šo darbu, nu, neko īsti nevar izdarīt. Jo, kā mēs redzam, piemēram, Vācijā ir vairākas organizācijas, kur tiešais uzdevums ir sameklēt šo te vērtību, kuras vēl, piemēram, ir Vācijā, potenciālos īpašniekus. Un to dara speciālas organizācijas, un tā ir valstiska nostāja un valstiska vispār skatījums uz šo te periodu. Kamēr mums, es domāju, ir ļoti grūti saprast, kurš to īsti darīs. Ārvalstu ministrija, kultūras ministrija, nu nezinu. Un attiecīgi, es domāju, ka tā ir tā birokrātiskā problēma. Es ticu, ka noteikti dažam labam cilvēkam tā vēlme jau būtu, bet mums stāv priekšā tāda kaut kāda, tāda kārtu reiz tāda ņemšanās pa un ap papīriem, kaut gan īstenībā pierādās tas, ka tieši ar ātrumu, entuziasmu un ar diezgan brīvu vēlmi un doties, kur tu vēlies, tieši tie panākumi, lai kādu viņi arī būtu, viņi atnāk. Vilhelms Purvītis pats izteicies, ka uzglaznojas ap 2000 mākslas darbu. Neviens vien no tiem savu mājvietu atrada gan privātās kolekcijās, gan dažādu valstu muzejos. Liktinīgs viņa darbiem bija otrais pasaules karš. Ir ilgu laiks, kad vācieši mēģina savākt to, ko viņi uzskatā vērtīgāko, muzeja darbinieku slēp, mazot muzeja darbinieku, kā teiksim, tukumā āriņš ved no pilsētas ārā un norok, pēc tam mainoties vārām atrok, un būtībā šis ir ļoti pretrunīgs, ļoti haotisks, ļoti vāji dokumentēts laiks, kurā cits starp arī gadījās šīs Vilhelma Purvīša gleznas. Tagad skatoties tādas filmas par to laiku un arī runājot ar šiem vācu muzejniekiem, kur mēs bijām Šlēzvigas Nacionālajā muzejā, nu viņi saka, jums ir jāsaprot, ka 44. 45. Gads bija nu, tāds juceklis, ja, ka tādi jucekli pat grūti iedomāties. Ļoti daudz cilvēku zaga, vienkārši zaga, tāpēc, ka juceklis nebija ko ēst, bija haoss, visriņķī, un tik ap kādu 52. Gadu varbūt vācieši īsti saprata tos arhīvus, kur to visu salikt. Un vāciešiem bija princips, ka viņi, ja neprasa, tad nedod. Kad mākslinieks ar ģimeni izlēma doties bēgļu gaitās uz Vāciju, ir liecības par kastēm, kurās bijuši Purvīšu darbi un kuru transportēšana bija uzticēta firmai Schenker. Taču līdz Purvīšu ģimenes mājvietai Vācijā šis sūtījums tā arī nekad nenonāca. Cik tieši darbi ir pazuduši, īsti nav zināms. Purvīšu muzejs min vairākus simtus. Nu, ir pagājuši tā diezgan pietis laiks, viņš varētu teikt, ka ir pagājuši akurāt 80 gadi. Kopš Purvītis aizbrauc vēl dažu mēnešu gan pietrūks, un viņš ticamāk gribētu to domāt, ka šīs mantas ir gājuši bojā. Grūti pēc kādas apstākļos, vai tā bija demolēšana kaut kur, vai tas varēja būt padomju armijas aviācijas lūdumdojums kādai ostai, kādai krātuvai, kādam dzeltai sastāvam. Nu, principā nekas atradies nav. Tas, ko Purvītis glaznoja faktiski 30. Gados, 40. Gados,
ka to daudz tikpat kā nav saglabājies, jo Podvīgs taupīja glaznas savām muzejām, par ko viņš sapņoja. Lai viss labākos vienkārši viņam veltītajā muzejā. Jāteic, ka pazudušos darbus meklējuši gan trindas latviešu tūlīt pēc kara, gan Latvijas pētnieki un vēsturnieki, taču nesekmīgi. Ja tie nav gājuši bojā, tad meklēšana apgrūtina nepilnīgi darbu apraksti, piemēram, norādes par autoru, nosaukumu un citi parametri. Tomēr Purvīšu muzejs, kas izveidots mākslinieka dzimtajās mājās Vecjaužos pirms pāris gadiem, ir apņēmīgs sekot ikvienam pavedienam. Ja meklēt ir viena lieta. Atrast, bet būs vēl trešā daļa, kur mēs strādājam ar advokātu kompāniju TGS Baltica, visus dokumentus. Ja? Viena lieta, ka mēs braucam un kaut ko runājam, bet kā tos dokumentus salikt kopā, kur ir līgumi, kam tas pieder, ja? Kāda ir ministra kabineta noteikuma par atgūto mantu atdošanu, līgums starp Vāciju un Latviju, kurš nosaka, ka Vācija atdos, ja mēs atradīsim. Nu, un tā tālāk, ja tas ir vesels process. Latvijas vēsturē ir bijis tikai viens gadījums, kad kāda no valstīm atdod kara laikā pazudušu darbu, bet ņemot vērā to, ka šobrīd ir tāda liela muzeju renesanse, un tieši caur to, ka no vienas puses muzeja pagājušā gadā pieņēma jaunu muzeja definīciju pasaules mērogā, kur ir tieši tāda, kā gribēja Imants Ziedonis, ja? Ka muzejam jābūt dzīvam, jābūt ar kopienu, jābūt ar pieredzi, ļoti aktīvam komunikācijā, dažādos gan jauniešos, gan senioros, gan ģimenes ar bērniem un tā tālāk. Un muzeja sāk celt galvas, nu, piemēram, Dienvidāfrikas muzeja saka, hei, Britu muzejs, vai jums nav kauns, atdodiet mūsu briljantus, vai Ēģiptes muzejs Kairā saka, Parīzē jūsu centrā stāv mums nozagts obelisks, ņemam nost un vedam mājās. Un es domāju, ka tuvākajos gados tas notiks. Tuvākajos gados. Mēs esam no Purvīša gleznām. Ja mēs kārtīgi strādātu pusgada līdz gada attālumā. Bet ir brīnišķīgais Imants Ziedoņa teiciens. Viņš saka, vai jūs ziniet, kad visas lietas notiek? Ir jābūt gribai un providencē. Un mēs jūtam, ka providence ir ar mums. Latvijas Nacionālajā mākslas muzeja krājumā šobrīd ir 114 Vilhelma Purvīša darbu. No tiem nobeigt ceļas. Glezniecības tādas kompozīcijas ir 99. Pārējie ir zīmējumi, akvareļi un pasteļi. Tā kā darbu skaits nav liels, bet mums ir pārstāvēts viņa Nu, praktiski viņa daļrade diezgan plašā izvērsumā. Mēs varam runāt gan par agrīniem darbiem, gan par viņu to īpašo, teiksim, tādu daļrades pacēlumu 1910. Gados un, protams, arī par vēlāko gadu sniegumu. Mums ir darbi, kas ir iekļaujami un skatāmi, teiksim, Latvijas kultūras kanona kontekstā, un mums, protams, ir arī darbi, kas vairāk ir skatāmi, nu, teiksim, tādā sadzīviskā, varbūt, redzējumā, kas vairāk ir veidoti, domājot jau par līdzpilsoņu, nu, teiksim, interjēriem. Es no sirds gribētu, ja kaut kas varētu atrasties. Tas būtu papildinājums Purvīša daļrades pētniecībai. Tas nebūtu papildinājums valsts kolekcijai, ja? Jāteic, ka Purvīša muzejs ne tikai meklē pazudušos mākslinieka darbus, bet arī finansējumu, lai meklējumos varētu doties. Šobrīd valsts atbalsts paredzēts līdz 25. maijam. Ieva Benfelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.